Skanot pianista Platona Buravicka elektroniskajām improvizācijām, Latviešu biedrības namā pulcējās tie, kam tūs dizains. Šogad attaisnojot Latvijas dizaina gada balvas moto – dizains ir darbība, mērtiecīgi radīt, veidot, risināt, uzlabot, savu skatījumu par cilvēkiem pieejamāku dzīvi un vidi piedāvāja 120 projektu autori. Starptautiska žūrija finālam izvēlējās 20 pretendentus. Man prieks, ka ir daudz digitālā dizaina. Un viņš ir pieejams un viņu kaut kādā ziņā ir ne tikai, viņš nav tikai latvisks, vai ne? Viņš ir globāls, un man liekas, ka tas globālais virziens ir tas, kas ir nepieciešams Latvijai, lai parādītu, ka mēs tā esam. Izceļot emociju un personības nozīmi dizaina attīstībā, īpaši bija balvas pasniegšanas rituāls. Izvēloties noslēpt balvu ideālas formas paraugā olā, rīkotāji laureātiem deva iespēju to iegūt pašiem. Par pastāvīgās ekspozīcijas sirdsapziņas ugunskurs izveidi Cēsīs, kādreizējās Čekas īslaicīgās aizturēšanas izolatorā. Trešo vietu un iespēju pirmajiem iemēģināt Vesteri ieguva scenogrāfa Krista un Reinis Dzudzillo. Šī ekspozīcija tiešām ir ļoti spēcīgs saturs un vēstījums ir par mūsu priekštečiem. Faktiski jau tas ir stāsts par mums pašiem, par to, ka viņi toreiz varēja to, ko mēs varbūt šodien ne katrs varētu. Mums bija ļoti dzīvi personisks aizkustinājums par to, par ko ir šī ekspozīcija. Un jāatzīst, kas ir arī vadmutījis visu mūsu darbam, ir tas, ka lai cik traģiski un īstenībā šausmīgi ir šie notikumi, ka tas īstenībā ir ļoti gaišs un brīvību un lepnumu radošs darbs. Tas, ko mēs darījām, mēs centāmies padarīt to mūžīgu. Kā otrais olu sasita Cube sistēmas pārstāvis par inovatīvu mobīlo lietotni Derek, kas iecerēta zobārstniecības pakalpojumu uzlabošanai. Tas nenotiek kaut kādās laboratorijās, kam mēs sēžam un tad izdomājam ideālu cilvēkam labi saprotamu un draudzīgu dizainu. Tas ir viss tāds iteratīvs process, daudz testēšanas un testēšanas tieši ar tiem cilvēkiem, kas ir tie gala lietotāji. Pirmā vieta un svara ziņā smagākā balva tika kampaņas Es esmu introverts autoriem. Īpaši Londonas grāmatu tirguma radītā kampaņa Latvijas tēlu pasākumā padarīja daudz redzamāku. Projekts ir izgājis ārpus jau grāmatu tirgus, un kā arī ministri pareizi teica, viņš jau vairs nedefinē tikai literātus vai lasītājus, bet arī sabiedrību kopumā. Tas jums varētu būt arī nākotnē tāds izaicinājums veidot Latvijas tēlu ar lielu humoru. Es ļoti labprāt to darītu. Es domāju, ka es varētu to izdarīt ar lielu atbildību un arī pietiekošu lielu humoru izjūtu. Līga Gaigala, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.